kā uz priekšu virsas tas viss iesniegumu karusels. Nu, no vienas puses, iekšlietu ministrija atbildēja uz sūdzību saistībā ar to Evijas Kārkliņas afēru, un man atbildēja valsts sekretārs Dimitrijs Trofimovs. Un viņš tajā atbildē stāstīja, ka iekšējais drošības birojas tur to ir darījis nepareizi, ka viņš ir darījis šo nepareizi, ka tur nav izskatīts atbilstoši kaut kādai tur likumā noteiktai kārtībai un tā tālāk. Bet beigās par spīti tam, ka viņš iepriekš uzskaidīja tur dažādus trūkumus, viņš šeit saka, nu, vienalga, pie kā es tagad, mēs teiksim, ka tomēr tas viņa lēmums bija labs un čau un sveiki un tu vari pārsūdzēt to visu prokuroram. Nu, te man īsti skaidrība neradās, kā viņi nonāca pie tā secinājuma. Viņi no iekšētu ministrista tajā atbildē faktiski tieši kritizēja iekšējās drošības biroju darbu, saredzēja tur trūkumus, bet beigās kaut kā nepamatojot savu viedokli, kaut arī iepriekš viņi visu laiku kritizēja to biroju, viņi izlēma, ka tas lēmums tomēr ir labs, bet teicēja, ej tālāk pie prokurora. Nu labi, ja man aiciniet pie prokurora, tad es arī dodos. Ir galā prokuratūra arī tieši tāda daļa, kas nodarbojas ar šitādām valsts iestādēm, un nu tad es tur attiecīgi arī iesniedzu iesniegumu. Un pat cik dubultā tur drošāk, tad es iesniedzu arī pēc satura relatīvi līdzīgu iesniegumu tiesā, tā kā tas ir teikts iekšējās drošības biroja likuma pantā. Kā jūs redzat no šodien nosūtītajiem e-pastiem, ir arī, protams, nosūtīti jau gandrīz 40 iesniegumi valsts darba inspekcijai saistībā ar atalgojumu. Tā lieta viennozīmīgi arī iet uz priekšu. Un tad vēl tā lieta pa nāves draudu izteikšanu caur tādu kūkumu nonāca apakaļ pie valsts policijas. Tas iekšējās drošības birojas to iesniegumu pārsūtīja tālāk iekšējās kontroles birojām, kur eksistence vispār neko nezināja. Un šis tad kaut ko tur pārbaudīja un secināja, ka līdzīga lieta arī tur virzas priekšu jau pie valsts policijas, ka es arī esmu iesniedzis, kā jau iepriekšējā video to bija arī publiski pateicis. Un tad viņi to lietu faktiski ar tādu līkumu atkal aizsūtīja apakaļ uz valsts policiju. Tagad visa tā IDB lieta tur ir izbeigusies, un viņu es arī īsti nevar pārsūdzēt, jo viņi vienkārši ir to tā caur līkumiem tur aizsūtījuši. Tālāk, varbūt gan var mēģināt kaut ko darīt, varbūt redzēs, jāapdomā. Faktiski tagad vairāk tai Ivetai Urgai jāpievērš, un tur jāraksta iesniegumi. Bet nu šeit man vajadzēja vienkārši to lietu tālāk virzīt. Paldies, ka skatījāties!